raksti, esmu kurds dēls, nekam vajadzīgs, yeah. Bet esmu optimists, lai to aizmirst, jo es tikai gribu būt fucking laimīgs, yeah, yeah. Un padarīt savu eksistenci labu, sirds saka, dar ko mīlu, bet draudzin dabūt darbu. Es būšu populārs tik pēc savām bērēm, bet līdzem izdērēšu savu mūžu šajā spēlē, yeah. The fuck, man? Yeah, manam terapistam vajadzēja terapijas pēc manis, tāpēc beigās viņš atnāca pie manis. Pag, pag, yeah, telefonu zvan, tie fucking kreditori varētu atpisties no manis. Man draudzin, man raksts, esmu toksisks, es nodevu asins, ārsts teicis, kā zaibis. Un viņa netic, ka muzons man aizies, viņa saka, viņa būs vienīgā, kas manā dzīvē aizies. Kādreiz baidies, tavu draugu sūdz, snaps, man snaps, katru nakti, jo tev ir vienaut, viss, kas interesē, ir raps. Un man ir zaibāli, es to saku, grow up. Laikam tas, ka bērnībā izkrīt no mašīnas, bija hujova. Bet ja man būtu miljons eiro, ej, tad visi pasaules sūkāt man. Bet ja man būtu miljons eiro, yeah, tad visi pasaules man sūkāt. Oh fuck, es nokuvēju pantu, Oskar uzlies no jauna, ja tā var uz to parkaruču. Es vakar pamet parkā sunam kociņu, bet viņš pamet mani, kā mēs tevs fucking jocīgi, yeah. Un salabo to nereāli vairāk, lielāk iespēja, kad viņš pacels telefonu skaidrā, yeah. Viss man dzīvi liekas joks, jau teicis, neesmu smieklīgs, es izrubīju to. Nekād nevar saņemt savu dzīvi rokā, es laikam saprotu, ko skolotāji domā. Mana mamma šeiro tikai reikas dziesmas, ar viņš laikam gada atcerēsies mani dzimšanas dienu. Es jūtos tik viens, Oma teica, ka man vajag dievu. Viņam ir uz gads pieci. What the fuck, kuri honis par šo konis? Atkal uzstājos par velti iedzīju, man ir bomba. Reiks piedāvāja man aizlidot uz New York, bet viss, kas šodien sanāk maksimā, ir divi duborgi. Bet ja man būtu miljons eiro, ej, tad visi pasaules sūkāt man. Bet ja man būtu miljons eiro, yeah, tad visi pasaules man sūkāt man.